Mākslas darbi, kuri tapa vēl pirms Latvijas neatkarības atjaunošanas, simbolizējot režīma drupināšanu, un tādi ar saviem vēstījumiem tie ir aktuāli arī šajā laikā. Nacionālajā mākslas muzejā atklāta izstāde Mūra nojaukšana, kur no muzeja kolekcijas izstādīta latviešu laikmetīgās mākslas autoru Sandras Krastiņas, Helēnas Henriksonas, Ievas Iltneres, Ivara Poikāna, Aijas Zariņas, Andra Brēžas un daudzu citu mākslinieku darbi. Tie padomju varas sabrukšanas laikā paudzes viendrībā vadošo trauksmi, bailes un arī vēlbi no tās atbrīvoties. Izstāde ir veltīta Latvijas laikmetīgās mākslas avangardiskajai lomai valstiskās neatkarības atgūšanas periodā no 1985. Līdz 1991. Gadam. Telpas centrā liekot Sandras Krastiņas gleznu apzeltītie jātnieki. Darbs apzeltītie jātnieki ir glezno 1989. Gadā, kad Padomju Savienība, kad bija jau tā sajūta un visapkārt, ka beidzot tas viss sabruks. Bet nevar saprast, vai tomēr sabruks. Un darbs ir par varu, par varas simboliem. Notika pilnīgi apvērsums laikmetīgajā mākslā. Mainījās padomu mākslas uzstādījums un pateicoties tam, perestroikas, Gorbačova atklātības laikmetam, mākslinieki pilnībā mainīja mākslas formu. Saukums ir atsaucis uz pirmo video instalāciju Latvijā Kristapa Ģelža darbu Mūra nojaukšana, kā simbolisku dzelzs priekškara krišanu un Latvijas mākslu 80. Gadu otrajā pusē un 90. Gadu sākumā mākslinieks sevi spilgt pieteica arī ar instalācijām. Tas ir laiks arī, kad tiek izdots žurnāls Avots un šai izstādē paralēli arī izstrādāta izglītības programma dažādām auditorijām.